Espelho e Minecraft, um teto sério. Espelho, teto sério. Koks. Pa kuru var dabūt 400 struhuņus. Šo sēriju sauc Zombie Hunted vai kā tur ir angliski. Ok, es rakstīšu latviešu valodā zombiju medīšana. Man ir vienu... Nē, divas cobblestones. Jē, divi ir izauguši. A te... Vai diamond lobster. No. Man būs jātērē viens dirds. Un šajā pasaulē man dirti ir pa maz. Pa maz dirti. Pa... Atvainojiet. Tāds stūbs, kā nu tas austiņas ir mikrofons, visu laiku štūbs lietas stūbs sūc. Labi, es turpinu spēlēt. Vienkārši kaut kāds austiņas, kaut kāds huiņas. Un pašas no sevis ir kaut ko izdomā. Atkal atvainojos. No. Viss nesirdīgākās nesirds. Un tagad es parakšu kablustāni, bet man lagozēja. Bļa. Man jau tā lagošana. Tā. Man būs jāiztaisa. Jāuztaus. Un šitie sēdies vispār runāt nejēdzu. A, varbūt vispār tā es arī runāt nejēdzu. Tikai 11 es izrāku šito lagošanu. Tikai 11 cobblestones. Tikai 11 cobblestones. No really, ne tiešām. Man lago. Bet, cerams, tad, kad es kaušies ar zombijiem, tāds man nelagos. Jo tad es zinu, ka man nelagos. Nelagos, tur jau tīšus, ka nelagos. Jo... Bļā, viens. Man ir vienu aitiņu, bļā, viens. Vienu aitu. Aita stūbā viņi viss noslīkušas vai kaut kādā pagrabā iespundēts. Ļaunais es, kaut kāds nejaukais es, un tas multinīcis... Iespundēja man saitiņš. Man bija sapnis, ka es Minecraftā šitajā te pasaulē atradu aitis. Bet tas bija sapnis. Īsts sapnis, tiešām es to sapņoju. Un atkal puķītēs!
Es varbūt pat nestīšu putītis. Jo putītis ir pretīgs. Pretīgs putītis. Man jāatrod aita, viena aita. Tu esi aita, aita. Čikens stūbais. Es domāju, ka tā ir aita, vienīga aita, aita. Un sarkana pukite, kur tu biji, sarkana puki? Sarkani pupi. Sarkani pukite. Sarkana pukite. Iepriekšējā stundā runāju par angļu valodu. Ja jūs neticat, ka tā ir mūsu skolā, tad es uzņemšu video. Kā es metīšu lidmašīnas stundas laikā vienkārši telefonu filmēšanu ielikšu YouTube. Bet tā, lai mamma to neredz. Nē, normāli. Nāfīg man tā lago. Tik ļoti man nekad mūžā nav lagojis. Varbūt iepriekšējā sērijā, varbūt vairāk lagoju. Aita! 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 Aita, rekurēd! Aita, kaut kādu stulbu zāli! Aita! Laiks dejot priekš aitas. Nu, come on. Deja priekš aitas. Deja priekš aitas. Tuc, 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 tuc. Labi. Aitiņa tikai tagad jānogalina. Tavs laiks ir gulēt. Tagad es beigšu sēriju. Labi, labi, nē, es nebūtu 10 minūšu sēriju. Un tā, tas bija tas attālums, kur es meklēju aitu. Un tagad sāksies zombiju karš. Varbūt aita uzpelnojas. Nu tā kā es atceroties, jo, nu, es spelnoju aitu. Ārbūt viņi tur uzspaunojās. Un tā, bet es tiešām atvainojos, ka man lago. Tiešām atvainojos, ka man lago. Ļoti atvainojos, ka man lago. Ja jūs dzirdējāt, tad es teicu, atvainojos, ka man lago. Tāpēc zināt, kāpēc es to teicu? Lai varētu sakārtot austiņas, jo man apnikušas jau kaut kāds huiņas no rimīt. Rimī. Huiņas no rimī maksēja 3 lati. 4 lati drīzāk. Bet pilnīgi vienalga, es kaut ko zātri vienkārši meklēju. Man ātri vienkārši vajadzēja austiņas, lai uzņemt serijas citādi. Skatītājiem, ja būtu zēja balkā. Es kaut ko tu vienkārši spēlēju. Taču man vajadzēs arī kaut ko, kas ir ļoti, ļoti svarīgs. No sākuma es saukšu torķus. Kāds torķus? Torķis, nu tiešām torķis, no sākuma jāuztais man gulta, citādi es racpaunoties kaut kādā pakaļā, tiešām kaut kādā pakaļā racpaunoties. Ar vienreiz sāku spēlu un racpaunojas ūdenī pie kaut kādām astuņkājiem. Viņi man gribēja apēst, viņi astuņkājiņi, ļauni viņi, jā viņi ļauni, un šajā serijā mani vārdi ir ļauni un neļauj man normāli runāt. Viņi ir ļoti, ļoti, ļoti ļauni. Es nezinu, bet viņi ir nenormāli ļauni.